Nu, ja man prasīt, man liekas, ka tas varētu būt saistīts ar RTR. Nu, kas ir propagandas kanāls? Nu, kas ir vulgārs propagandas kanāls? Nu, viņš noteikti ir pārsteidzoši man kā savulaik ziņu un analītisko raidījumu skatītājam, piekam daudzos un dažādos kanālos. Es ar interesi skatījos, lai saprastu to, kas notiek, kā cilvēki domā Krievijā. Teatralitāti, kas bija dažos šajos tā sauktajos analītiskos raidījumos, kas nenoliedzami ir vajadzīgi, lai cilvēku uztarbūtu. Tagad viņš ir totāli degradējies. Tas, ko dara Dmitrijs Kiseļovs, tas, ko dara Vladimirs Solovjovs, tas, ko dara Arkadijs Mamantovs, tā ir vienkārši vulgāra propaganda un smadzeņu skavošana. Tur nav viedokļu dažādības, vairāk neeksistē. Tur ir tādi pseido viedokļu dažādības, tur ir vienkārši propaganda. Tas ir iemesls, lai aizliegtu. Nu, nē.